Labdien! Ik vien no mums ir piemeklējušas problēmas ar insektiem. Lai izsaukt insektu iznīcinātājus, ir jāatsakās no prāvas summiņas. Jums tas vairs nebūs jāpiedzīvo, jo ar jums būs INDE, respektīvi insektu nenormāli dedzinošā eļļa. Sīkāk par to jums pastāstīs Maiga Bērze. Labdien! Mūsdienu speciālis un tehnologi INDE ir atcinuši par efektīgāko cīņā pret uzbāzīgajiem insektiem. Inde nav ieteicams uzglabāt pensionāriem pieejamā vietā. Inde nav domāta iekšējai lietošanai. Inde saskarē ar cilvēku kādu var izraisīt dažādas plakus parādības, piemēram, niezi. Jā. Tikāk jums par insektu info pastāstīs Labdien! Ik viens no mums ir piemeklējuši problēmas ar insektiem. Lai izsaukt insektu... es tagad iedomājos, ik viens man nav. Ko? Man arī. Bet zini kā? Tagad, ja tur pudeli nestāvis, tev var tuvāk pievilkt. Bet tu jau nāks. Baterija tu līdz beigsies. Tu jau nāks. Jā, jā. Kā dzīvi? Mirgo. Viņa tu līdz beigsies. Nu. Labdien! Labdien! Ik viena no mums ir piemeklējuši. Es nekšmēju. Pītīgi tā, ko līdz. Nu. Inde saskarē ar cilvēku ādu var izraisīt dažādas plakus parādības, piemēram, niezi. Jā. Monta. Tā ir vēl monta.